Kuldīgas novadā pārstrādāja 18 ģimenes ārstu, bet šogad 15. Jaunie ģimenes ārsti par savu darbu vietu pārsvarā izvēlas Rīgu vai Pierīgu. Tomēr rīdziniece Dace Sudraba izvēlēsies iet pretēju ceļu. Šobrīd viņai Kuldīgā ir sākusies praksa, bet ģimenes ārstiem viņa pievienosies pēc pusotra gada. Turpina Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Jau otro nedēļu kopā ar ģimenes ārsti Rūtu Eglīti strādā topošā ģimenes ārste Dace Sudraba. Šai praksē ar klātesošiem jaunajiem ārstiem pacienti sastops nereiz vien, jo Rūta Eglīte ieguvusi sertifikātu apmācīt jaunos pirms 5 gadiem. Te viņi praktiski mācās diagnosticēt saslimšanas, kā tās ārstēt, kā izmeklēt. Tiek pārunāti risinājumi. Man sanāca tā laime mācīties pie Paula Strandiņa skolniekiem, kuri jau bija cienījamā vecumā, un es pie viņiem mācījos, un es tik labi apguvu praktiskās iemaņas, ka es domāju, ja es tagad esmu arī spējīgi palīdzēt jaunajiem, ka tas jāizmanto. Vairākas jaunās ģimenes ārstes pēc praktizēšanās te palikušas strādāt Kuldīgas novadā. To nolēmus arī Dace Sudraba. Pirms gada viņa izvēlējusies rezidentūras laikā saņemt pašvaldības stipendiju, slēdzot trīspusēju līgumu, tā apliecinot, ka pēc sertifikāta iegūšanas vismaz 3 gadus nostrādās Rūtas Eglītes praksē. Dace saka, tie nebūs tikai 3 gadi. Viņa te ir uz palikšanu. Dace ir rīdziniece, bet Rīgā nav vēlējusies palikt. Pašā saknē es jau zināju, es esmu tāds nedaudz dabas bērns, ka es tomēr gribu ārpus Rīgas. Man Rīga nedaudz smacē tas troksnis un vispārējais. Nebija gluži doma tik tālu. Brālis, pa cik sāka lēnām pārvākties uz Usmu, tur pie ezera. Viss principā tā salikās, ka tieši tad, kad vajadzēja būt tā izvēlē, uz kuru pusi, ar kuru domi noslēgt līgumu. Kuldīgas doma ļoti aktīvi lika sludinājumus, un mums arī universitātē nāca paziņojumi, ka meklē. Viss tā vienkārši sakrita kopā. Mācību laikā Dace ir strādājusi par sanitāru slimnīcā, neatliekamajā medicīniskajā palīdzībā, smelsies pieredze arī ģimenes ārstu praksē Vācijā. Vai nebija vēlmes par darba vietu izvēlēties Vāciju? Bija jau vilinājums, bet man tā Latvija pietrūkst. Es nevarēju tur palikt. Nu, tā kā. Bet ir jāpamēģina, jo tādi tu visu mūžu sevi šalsti par to, ka tu nepamēģināji. Nu, es pamēģināju, es sapratu, ka man tā Latvija pietrūkst. Vācijā nevarēja iet sēņot mežos. Ja tu gribi makšķerēt, ir jāiziet makšķerēšanas skola. Katrā upē ir citādāka licence. Tu nedrīkst ar laivu nekur braukt. Līdz patstāvīgi darbu uzsākšanai Dace Sudrabai ir vēl pusotras gads. Jau šobrīd viņa zina, ko noteikti no daktars Rūtas Eglītes vēlētos pārņemt. Mierīgumu. Viennozīmīgi tā uzklausīšana, tas miers, ka ienāk pacients un tu redzi, ka viņš ir satraukts, teiksim tā, un ka viņš ir neapmierināts un to mieru tā kā no pirmās līdz pēdējai minūtai un var arī novērot, ka tas pacients nomierinās tajā mirklī un jā, to es ļoti gribētu iemācīties. Ieva Benefelde, Lants Pešvits, Skrundas televīzija.